Lietuvā alkohola tirdzniecības laika saīsināšanas dēļ sarucis vīriešu nāves gadījumu skaits svētdienās un pirmdienās. Ar šādu secinājumu klajā nākuši mūsu kaimiņu valsts veselības eksperti. Jau rudenī par daudz stingrākas kārtības noteikšanu alkohola iegādēji arī pie mums lems Saeima. Kādi ierosinājumi iesniegti, stāsta Madara Līcīte. Pēc veselības ministrijas sniegtajiem datiem Latvija ir pirmajā vietā Eiropā pēc patērētā alkohola daudzuma. Narkoloģiskās palīdzības dienesta vadītāja Astrīda Stirna sniedz ieskatu savā darbdienā. Strauji pieaudzis tādu gadījumu skaits, kad pacientus narkoloģijas centrā nogādā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Ja mēs runājam par vidējo vecumu, tad tas vidējais vecums ir no 20 līdz 35 gadu. Tie ir tie, kas ir tādi lietotāji, kas mūs visvairāk satrauc, jo viņi darba spējīgā vecumā. Un viņi, ja viņi nokļūst narkoloģijā jau ar psihozēm 25 gadu vecumā, tad mēs varam saprast, kāda viņam ir alkohola patēriņš bijis, jo tas nav sasniegts vienas vai dienas laikā vai nedēļas laikā, tad tā alkohola lietošana ir ilgstoša ar ārkārtīgi smagām, teiksim, sekām. Alkoholisko dzērienu pieejamības mazināšanai tapuši likuma grozījumi, kurus jau rudenī otrajā lasījumā vērtēs Saeima. Deputāti iesniegtie grozījumi paredz gan samazināt atļauto laiku alkohola iegādēji, paredzot, ka dzērienus turpmāk varētu iegādāties no 10:00 līdz 20:00, svētdienās līdz 15:00. Ļaut pārdot dzērienus no 20 gadu vecuma, aizliegt alkohola tirdzniecību benzīntankos. Viena no priekšlikuma autoriem ir arī atbildīgās komisijas priekšsēdētāja Inga Bērziņa. Protams, vienmēr var diskutēt, vai tieši ierobežojumi ir efektīvākais veids, bet kā norāda Pasaules veselības organizācija, tie tomēr ir efektīvs veids, un to viņi nosauc kā vienu no pirmajiem, kas būtu jādara tieši pastiprināt dažādu veidā. Ierobežojums alkohola pieejamībai, tirdzniecībai, reklāmai un tam līdzīgi. Un jāsaka, ka arī ir pētījumi, kuri parāda tieši tirdzniecības laika samazinājumu ietekmi gan uz patēriņu, gan uz hospitalizāciju, gan arī uz noziedzību. Bērziņa atzīst, ka liela interese par likuma grozījumiem esot nozares lobijiem. Tādēļ grozījumu pieņemšana būšot sarežģīta, bet ne neiespējama. Tam piekrīt arī veselības ministrija. Protams, mēs negaidām, ka viss aizies gludi, jo šis ir tāds starpnozaru jautājums, kur ir vairākas ieinteresētās puses. Piemēram, mēs skatāmies caur sabiedrības veselības prizmu. Ja? Mums interesē sabiedrības intereses, bet ir arī institūcijas, kas, piemēram, pārstāv tirgotāju intereses, ja? Kas šādā veidā ierobežojot alkohola tirdzniecību varētu tikt pārtraukts. Līdz ar to paredzam, ka diskusijas Saeimā būs, tās viennozīmīgi būs karstas, bet ir daudz pierādījumu un par to mēs esam droši. Līdz ar to iesim ar savu pierādījumu bāzi. Mums ir arī ļoti spēcīgs atbalsts no Pasaules veselības organizācijas. Dr. Stirna uzsver, kavēties ar alkohola pieejamības ierobežošanu vairs nedrīkst. Alkohola vieglā pieejamība, reklāmas un iespēja iegādāties grādīgos internetā tikai veicinot alkohola patēriņu. Mums ir steidzīgi kaut kas jāmaina, ne tikai ārstēšanai paplašinot ārstēšanas pieejamību, bet arī domājot, kā arī tirdzniecību ierobežot. Un jābeidz ir šī te alkohola piegāde mājās, kas ir sācies ar Covid laiku, un tas tomēr turpinās, un tā ir ārkārtīgi liela pieejamība, it sevišķi jauniešu vidū. Veselības ministrijā cer, ka pieņemot likuma grozījumus, izdosies samazināt alkohola patēriņu, kā arī izdosies samazināt alkohola lietošanas izraisītās sekas, slimības, traumas un mirstību. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.